Čau! Mani sauc Anna, man ir 9 gadi, un es jums šodien parādīšu jaunāko XS rotaļlietu LEGO. Un tas ir LEGO Friends Mia House. Es ļoti nevaru sagaidīt, ka es viņu sākšu likt. Ko mēs vēl gaidām? Varbūt tagad sākam? Paldies, ka jūs bijāt ar mani kopā un baudījāt šo interesanto LEGO. Steidzieties uz XS rotaļlietām un nopērciet savu LEGO Friends Mia House. Jūs noteikti nepažēlosiet.